Tieši šeit šautuvē izšķīrās vīru 20. km klasikas piedestāls. Andrejs Rastrgujovs aizvadīja izcilas sacensības, ātrs slēpojums un tikai divas kļūdas ļāva viņam sasniegt visu laiku labāko savu rezultātu pasaules čempionātos. Ceturtā vieta aiz brāļiem B vācieša Benedikta Dola, turklāt aiz sevis atstājot virkni elites līmeņa biatlonistu. Guļus šaušanās Rastrgujovs bija nekļūdīgs, savukārt stāvus neizvērti palika 2 no 10 mērķiem. Slēpojumā Andrejam 6. ātrākais laiks, kas finišā deva vēsturisko 4. vietu. Pieļāvu 2 muļķīgas kļūdas stāvus, pēdējais šāviens un pasajūta laba bija šodien. Servis nostrādāja ļoti labi, izcili pateikt. Komanda kopumā nostrādāja un rezultāts labs. Renārs Birkentāls pirmajā aplī piedzīvoja kritienu, tomēr ar 3 kļūdām debijas pasaules čempionātā spēja finišēt 68. Vietā. Es biju diezgan pārliecināts šautuvē, bet jā, kaut kādas mazas nianses, mazas kļūdiņas arī traucēja iziet perfekti bez kļūdām. Pirmo startu pasaules čempionātā pēc slimošanas aizvadīja Aleksandrs Patrijuks. Pirmajās 2 šaušanās viņš nopelnīja 6 soda minūtes, tomēr pēdējās 2 bija nekļūdīgs un izcīnīja 86. vietu. Ļoti ātri priekš sevis iegāja tajā otrajā šautuvē, un tas arī bija tas, kāpēc dabūju 4 kļūdas. Pēc tam es pateicu sev, kad ir jāsavāc, un to arī es izdarīju, un ar to arī es esmu priecīgs. Pasaules čempionāts turpināsies ar jaukto pāru stafeti. Latvijas komanda veidos Rastrgujovs un Baiba Bendika. Tiešraide LTV 7 rītvakar jau no 6:10. Raimonds Gekišs un Normunds Paulauskas no Nove Mesto, Čehijā.